Noturība satricinājuma laikmetā. Tas ir galvenais temats NATO simpozijā Rīgā. Tas pulcē vairāk nekā 250 alianses dalībvalstu un partneru, civilās un militārās nozares pārstāvi. Mūsu reģionā svarīgākais uzdevums, it īpaši pēc Krievijas sāktā kara pret Ukrainu, ir spēja sagatavoties tā, lai ienaidniekam nebūtu pat intereses uzbrukt. Vairāk stāstīna Strazdiņa. Ledus iešana Jēkabpilī, kas varēja izvērsties par lielu katastrofu, ja vien dienesti nebūtu jau iepriekš visu pārdomājuši un sagatavojušies, tas ir piemērs, kas šodien izskanēja no NATO simpozijas katus Rīgā, ilustrējot ļoti praktisku noturības piemēru Latvijā. Būt gataviem un līdz ar to noturīgiem ir spēja, ko trenē visas 30 NATO dalībvalstis, domājot gan par klimata katastrofām, kas var būt milzīgs pārbaudījums drošībai, gan par agresīvu valsti, kas var īstenot uzbrukumu. Būtība šiem dažādiem jēdzieniem tā, ka ir ne tikai militārā, bet arī iedzīvotāju, privātā sektora, jeb biznesa, sabiedrisko organizāciju, nevalstisko organizāciju, žurnālistu spēja gan sagatavoties krīzē, to pārvarēt, un, protams, pēc tam atkopties. Krievijas sāktais karš Ukrainā ir tas faktors, kas nešaubīgi licis aktīvāk mobilizēties. Taču tieši Ukraiņi, kā vairāk kārt izskanēja konferences atklāšanā, ir nodemonstrējuši arī fenomenālu noturības piemēru, no kā mācīties citiem. Šodien Ukraina mums parāda, cik nozīmīga ir psiholoģiskā noturība, ticība saviem spēkiem un kopējam mērķim. Nosūtot ziņu krievu kuģim, dāvinot Krievijas karavīriem saulespuķu sēklas vai notriecot Krievijas dronus ar marinētu gurķu burkām, vietējiem iesaistoties infrastruktūras atjaunošanā pēc raķešu uzbrukumiem, tas viss parāda ļoti spēcīgu apņemšanos aizstāvēt savu valsti. Šī noturība īpaši civilajā sektorā katrā NATO valstī ir mazliet atšķirīga, atzīst alianses eksperti, tāpēc Rīgā galvenais uzdevums būs dalīties pieredzē un praksē. Katra NATO valsts šīs civilās noturības spējas risina mazliet atšķirīgā veidā, un tas ir viens no šī semināra mērķiem. Dalīties labākajā praksē, rādīt un stāstīt, kas kā strādā un darbojas attiecīgajos apstākļos. Latvija, kā atzīst daudz runātā, ir ļoti precīza un arī simboliska vieta, kur notikt šim noturības simpozijam, tādēļ, ka mums ir īpaša pieredze, ilgstoši esot blakus agresīvam kaimiņam. NATO simpozijas Rīgā ilgs līdz rītdienai un tiek ieturēts informācijas neizpaušanas režīmā publiski, lai maksimāli precīzi un dziļi varētu dalīties pieredzē. Iepriekšējā gadā šāds simpozijas norisinājās Varšavā. Ina Strazdiņa, Olavs Perševičs, Latvijas televīzija.